vienalga, vai ir sanācis izcili, vai varbūt mazliet mazāk šoreiz kaut kas ir izdevies, un vienalga vajag samīļot un pateikt, ka saimnieks ir apmierināts, lai turpmākajā darbā sunim būtu stimuls strādāt, lai viņš nesāktu domāt, kas ir noticis, kāpēc saimnieks mani neslavē, vai es daru kaut ko nepareizi. Un tāpatās suni ir jāatliek stāvas pozīcijā, sam sēdas pozīcijā. Nākamajās posēs šie elementi tiek savienoti jau vienā vingrinājumā. Līdz ar to sunim ir jākoncentrējas ilgstošāk un jāuzklausās vēl uzmanīgāk, kura pozīcija būs jāieņem. Bet tas viss notiek pamazām, katrā klasē savu grūtību, jo šie suņi, kas vēl nav tikuši tālāk, tiem jau tāpat ir ļoti grūti startēt šādos atstākļos. Un piesaukšana no 20-25 metru attālu. Arī sadzīvē. Visos vingrinājumos, pat ja tas nav tas pamata elements, vien
vienalga, blakus pozīcija tiek skatīta bez pārtraukuma, gan iešana blakus, gan apsēšanās blakus, lai suns nebūtu šķīvi, lai tas nebūtu pārāk uz priekšu vai atpakaļ. Un kvadrāts, kurā sunim jātrāpa apmēram no vietu. Отойди. Отойди. Vingrinājums netiek ieskaitīts, pat tas mums ir strējis ļoti ātri, un pat ir ļoti godīgi sagaida saimnieku pienākumu. Un pēdējā atzīme būs par kopējo iespaidu, kādu iespaidu būs iesnesis šis pāris atstājis.